Šonedēļ uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, kā pagaidu risinājums, tika izklāti pirmie dzeloņstiepļu ruļi. Slovēnijas dāvinājums pietika nepilniem 2 kilometriem no 170 km garās robežas ar Baltkrieviju. Pastāvīga žoga posmi uz šīs robežas līnijas vēl nav uzstādīti, lai gan tiem bija jābūt. Šobrīd ir atteikts apcietinājums. Vairāk es neko jums nevaru nokomentēt. 2019. gada rudenī iekšējās drošības birojas aizdomās par pārkāpumiem austrumu robežas ierīkošanā aizturēja bijušo robežas sardzes priekšnieku Normundu Garbaru un ceļu būvniecības sabiedrības Igate līdzīpašnieku Māri Peilānu. Tāpēc būvniekiem darbus vairs nepasūtīja. Iekšējās drošības biroja jeb IDB sāktā izmeklēšana izauga līdz vairākām krimināllietām. Vismaz 4 ir novestas līdz apsūdzībām, tāpēc izmeklēšanas puse var atklāt to, par ko līdz šim klusējusi. Prokurori stāsta, ka visvairāk sējumu savākt lietā par iespējamu krāpšanu, ko esot pastrādājuši būvnieki. Proti izbūvējami objekti, kas ir paredzēti saskaņā ar projektu, saskaņā ar iepirkumu, tie ir nomainīti uz lētākiem objektiem. Igates pārstāvi allež klāstījuši, ka visas izmaiņas notikušas atbilstoši robežsargu vēlmēm un situācijai dabā. Taču saskaņā ar prokuroru teikto, daļā gadījumu robežsardzes amatpersonas ir saskaņojušas materiālu nomaiņu, bet darba izpildes aktos tas nav atspoguļots. Tātad faktiski zinot, ka dabā šādi objekti, kas ir iekļauti darba izpildes aktos, nepastāv, ir parakstījušas aktus, ka jā, tādi ir izbūvēti, tālāk saskaņojuši rēķina apmaksas un, protams, no valsts robežsardzes budžeta jau ir samaksāta nauda par faktiski dabā neizbūvētiem objektiem. De facto zināms, ka par krāpšanu apsūdz Igates vadītāju Peilānu un viņa kolēģi un par atbalstīšanu divus agrākos robežsardzes darbiniekus – Uldi Zemeru un Jolantu Ķikuti, kā arī būvuzraugu Valēriju Blusu. Gan būvuzraugs, gan Peilāns de facto pauda, ka apsūdzībai nepiekrīt. Robežsardze pasūtīja to visu. Mēs paši neizdomājam. Viņi pasūtīja, kā viņiem savā teritorijā ir labāk. Viņi šodien ikdienā lieto visu to infrastruktūru. Mums no robežsardzes nav neviena aizrādījuma. Robežsardze lakoniski norādīja, ka savās pārbaudēs kriminālu pārkāpumus austrumu robežas izbūvē nav ieraudzījusi. Lūgts komentēt prokurors teikto par izmaiņu neatspoguļošanu izpildīto darbu aktos, Igates vadītājs uzskata, ka ar dokumentiem viss ir kārtībā. To, ko es esmu parakstījis, es neesmu savos sējumos iedziļinājies, es esmu pārliecināts, ka neko mēs tādu neesam darījuši. Un, ja esam darījuši, tad mums ir pretī, ir konkrētiem jābūt papīriem, kāpēc mēs tā vai šitādi esam darījuši. Valsts apsūdzības ieskatā pie būvniekam izdevīgākiem risinājumiem pieskaitāma, piemēram, līmētu koku konstrukciju izmantošana metāla caurtaku vietā vai skrūpāļu izmantošana laipām kontonu vietā. Tāpat prokurors ieskatā nelikumīga bijusi lētāka žoga uzlikšana uz Latvijas-Krievijas robežas. Es pieļauju, ka šeit arī vajadzīgas, vajadzīgas speciāli ne, bet sagatavošanās zināma, lai pārvarētu to žogu. Un tas jau ir tas būtiskākais – apturēt un pēc tam piefiksēt, ka kāds ir pārvarējis. Žogam, ko 2016. Gadā klātienē brauc apskatīt premjers, pretēji slēgtajai vienošanai esot samazināts stieples diametrs, pārliecināt prokurori. Igates pārstāvis tam nepiekrīt. Bija kāds, kas uzdeva jautājumu, un pilnīgi visiem, pat konkurss vēl nebija noslēdzies, visiem atbildēja, ka būs šitais. Mēs šito arī uzlikām. Ja IDB un prokurore interpretē savādāk, lūdzu, es viņiem novēlu veiksmi. Vienam no robežsargiem arī inkriminē 1000 eiro kukuļa pieņemšanu. Arī to Peilāns noliedz. Lieta pret bijušo robežsardzes priekšnieku Garbaru izdalīta atsevišķi. Viņam tiek pārmesta bezdarbība. Proti viņš nebija parūpējies, lai robežsardzē būtu pietiekami efektīva iekšējās kontrolas sistēma. Saskaņā ar apsūdzību šie iekšējā kontrolas sistēma nebija tāda, lai novērstu tik liela apjoma līdzekļu izšķērdēšanu. Jau līgumos ir noteikti nelikumīgi šķeltas apjoma palielinājumi, jau līgumos robežsardzes noslēgtos līgumos ir noteikts nelikumīgs planējumo darbu apjoma palielinājums. Līdz ar to līdzekļi ir samaksāti nelietderīgi un tie tiek uzskatīti saskaņā ar apsūdzību kā izšķērdēti. Un tieši tas arī bija valsts robežsardzes priekšniekam, kā
tiešās pārvaldes iestādes priekšniekam jānovērš. Garbara advokāts stāsta, ka bezdarbība nebija sākotnējo pārmetumu sarakstā, bet parādījās šā gada pavasarī, kad IDB bija spiesti izbeigt citas lietas, ko nevarēja pierādīt. Garbars uzskata, ka iekšējās kontrolas sistēma robežsardzē bija, bet tā bija vērsta uz robežas sargāšanu, nevis būvniecību. Visi šie te pārmetumi aizstāvības ieskatā ir nepamatoti. Nu, tātad, ja runā, piemēram, salīdzinājumos, tad, ja bērnu dārzā notiek remonts, tad par remonta kvalitāti būtu jāatbild pedagogam. Nu, kas nav loģiski, jo tad ir būvniecības jomas speciālisti, kuru uzdevums un pienākums tas ir. No IDB izmeklēšanām, kas sāktas par būvdarbiem uz robežas, pie krimināla atbildības tiek saukts arī IGT apakšuzņēmējs par nozāģēto koku zādzību 180 tūkstoši eiro vērtībā. Savukārt divi robežsargi un vairāku firmu pārstāvi jau tiek tiesāti par korupciju tehniskā aprīkojuma iegādē.